Esam klāt ar jaunu velosipēdu apskatu. Var jau pateikt, ka šādi video mums nāks ar vien biežāk, jo nākamais gads solās būt ļoti pilns ar dažādiem jaunumiem un centīsimies viņus arī apskatīt tikko, kā viņi būs pieejami mūsu rokās. Bet šodien mēs apskatīsim veco labo klasisko ZZK Lady sieviešu un meiteņu velosipēdu. Kā jau varat redzēt man fonā, viņi ir 28 colu balts melns, baltā krāsā 24 colus, tāpat arī baltā krāsā 20 colu bērnu velosipēds. Mēģināsim iziet katram velosipēdam cauri, paskatīties no kā viņa sastāv, kādas ir viņa detaļas, un kādēļ šie velosipēdi šajā vasarā bija tik ļoti populāri, ka būtībā viņas bija neiespējami dabūt. Tad populārākais modelis noteikti ir šis sieviešu velosipēds, un viena no galvenajām lietām, kādēļ viņš bija tik populārs un ir tik ļoti iecienīts, ir tas, ka viņš ir viegls, jo viņš ir viss caur no alumīnija detaļām, un, kā jau redzēt, viņš ir baltā krāsā, un mēs viņu pašu veikalā saucam par balto gulbīti, un melnais, protams, ir melnais gulbīts. Tad iesim cauri visām lietām, kas tad šajā velosipēdā ir iekšā. Tad, kā jau minēju, ir alumīnija rāmis, un tas kopā šo velosipēdu padara aptuveni 13 kg smagu. Nav nekāds lielais svars, nav arī mazais svars, bet jāatcerās, ka tas ir pilsētas velosipēds. Viņš ir paredzēts komfortablai braukšanā pa pilsētu vai arī kādos atpūtu braucienos ārpus pilsētas. Rāmis ir nokrāsots ar baltu metālisko krāsu un dzīvē izskatās ļoti skaisti. Viņš ir ļoti spīdīgs un tāds nedaudz glancēts. Tāpat arī ir balti glancēti dubļsargi, kas ir no polikarbonāta, nevis no metāla, līdz ar to viņi ir daudz vieglāk. Un ir alumīnija bagāžnieks, kur mēs varam uzlikt dvieļu, somas, uzlikt bagāžnieku kastu vai ko citu, kas mums interesē. Balts sēdeklītis no ļoti laba materiāla, viņš ir ļoti mīksts un ļoti komfortabli var sēdēt. Neizsēžās arī ļoti ātri. Šim velosipēdam ir trīs ātrumi Shimano Nexus rumba. Rumba, kas jau ir iegājusies ar otro vārdu neiznīcināmā līdzīgi kā ZZK velosipēdu. Jo šī rumba ir ļoti vienkārša, viņai ir trīs ātrumi, slēptie gultņi, ātruma pārslēgšanās notiek iekšā, un tur nevar tikt nesmiltis, nec netīrumi, nec kāds cits svešķermenis, kam tur nevajadzētu būt. Un ja teorijā šī rumba var dzīvot līdz 5 gadiem, tad praksē mēs esam pārbaudījuši, ka šīs rumbas iztur līdz pat 10-15 gadiem. Lai gan nedaudz paliekam jāpieregulē, tomēr izturība viņām ir ļoti liela, un velosipēda ar šādu rumbu varēs izmantot ļoti ilgi. Tad viņam arī ir balts polikarbonāta ķēdes aizsargs, un šie velosipēdi ir aprīkoti ar atstarotājiem. Atstarotāji gan aizmugurē, atstarotāji ratos, pedāļos, priekšā ratā un atstarotāji arī priekšā. Šīs visas lietas, izņemot atstarotājus spieķos, lai gan arī par tos, var nomainīt ar lampiņām, kuras ļaus mums redzēt ceļu brauksēt dienu tumšajā laikā. Ļoti patīkama lieta ir ātrā atvēršanas svira, lai nomainītu sēdekļa augstumu. Tāpat arī varam mainīt stūras augstumu, šeit atskrūvējot vienu skrūvi ar sasto šeskantību, un stūri var pacelt gan augstāk, gan zemāk. Visas stūras ir aprīkotas ar šādu tipu rokturiem. Roktur ir ļoti ērti tvērienam, neslīd ārā, nav no kaut kādas lērtas gumijas, kas parasti paliek lipīgi, šie ir ļoti labi rokturi. Tāpat arī gala ir ar stiprinātu gumiju. Tas nozīmē to, ja kaut kur atstīsieties ar velosipēdu, tad stūra nesaskrāpēs to virsmu. Pret ko būsiet atstušies, tas vairāk domās kā piemērs pat mašīnām, ja gadījumā sanāk nedaudz iebraukt vai pieskarties kādai mašīnai, tad stūri nesaskāpēs krāsu mašīnai. Ļoti svarīga lieta, kas arī ir jaunums šī gada modeļiem, tad šoreiz izmantojam Remerx aplūks. Šos aplūks izvēlējāmies tādēļ, ka iepriekšā veikalos viņus tirgojam un esam saņēmuši ļoti labas atsauksmes no klientiem, ka šos aploks ir ļoti grūti salocīt un viņi ir ļoti izturīgi. Līdz ar to tas arī šim velosipēdam paildzinās ilgdzīvošanas spēju. Priekšējais rats ir aprīkots ar V-bremzītēm no firmas Promax. Ļoti laba kompānija, ražo ļoti daudz kvalitatīvas lietas. Vēl kāda ļoti svarīga lieta, kas man personīgi ļoti patīk un es viņu uzskatu par svarīgu, ir velosipēdam šī kājiņa. Kā varat redzēt, kājiņa ir diezgan masīva, viņa ir liela, un tas ir tādēļ, ja gadījumā jūs uzliesiet kādus aksesuārus uz velosipēdu, priekšējo groziņu vai aizmugurē somu vai kādu kastu, tad velosipēda kājiņa noteikti varēs noturēt šo velosipēdu, ja pat šie aksesuāri būs pielikti pilni ar mantām un neļaus velosipēdam apkrist. Tas nu tā par pieaugušo velosipēdiem, 28 colu gan
melno, gan arī balto. Un tad mums apskatām nāk 24 colu velospēds. Varētu jau pēc izskata redzēt, ka šis velospēds ir ļoti līdzīgs 28 colu velospēdam. Vienīgās atšķirības ir tādas, ka šis nāk tikai baltā krāsā, tad nav melnas krāsas modelis. Šim velospēdam arī ir uzlikts savādāks nedaudz zvaniņš, kas vairāk ir pielāgots tā kā meiteņu vajadzībām un bērnu vajadzībām. Un arī kājiņa ir nedaudz savādāka, jo šai kājiņai nav jātur liels svars, jo šī velospēda, visticamākais, netiks uzlikta visi tādi aksesuāri kā bagāžnieki ar somām vai aizmugures kastēm. Bet aprīkojums viņš ir pilnīgi tāpat kā pieaugušo velospēds ar visu, ko viņas varat iedomāties. Un tad mūsu šīs dienas pēdējais apskatāmais velospēds no šīs sērijas ir ZZK Lady 20 colu velospēds. Šis velospēds gan komplektācijas ziņā nedaudz atšķirsies no pārējiem velospēdiem, un tā vienīgā, ir pēcsakot ne vienīgā, bet viena no atšķirībām, būs tas, ka šis velospēds nenāk ar 3 ātruma aizmugurējo rumbu, bet šim velospēdam būs 6 ātruma ārēja ātruma. Tas nozīmē to, ka ātrumi nepārslēgsies iekšā, bet šeit ārā gan pa zobritiņiem. Kādēļ mēs veicām šādas izmaiņas šim velospēdam? Tas ir tikai tāpēc, ka bērniem nākamais velospēds, kas viņiem būs, visticamākais būs ar ātrumiem, un bērnam jau ir jāsāk iemācīties, kā slēgt ātrums, un 6 ātruma brīvrumbiņi ir ideālākais ceļš, kad bērnam to visu iemācīties. Tādā pārējā ziņā šis velospēds ir aprīkots vienādi kā pārējā. Vienīgā ekstra vēl, kas viņam nāk klāt, tā ir aizmugurējās bremzes. Arī tādas pašas kā priekšējās no firmas Promax. Arī ar dzelzs rokturīšiem, lai būtu ļoti izturīgi. Un rokturi, kas ir uzliekami stūrs, ir ar vēl papildus gumijām, lai būtu vēl izturīgāk, jo mēs zinām, ka bērniem sanāk biežāk ieskrēt kaut kādos objektos nekā pieaugušajiem.